Arēna Rīga piedāvā. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Dzīvi, te šūpojos tevī, vējā kā žubīte liepzāriņā. Daudz tu man soli, maz tomēr tevi, vai nav vienalga man, rai, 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 rai. Dzintara gredzenu solīgi saldi, dziļ jūras vārā viskaistākā. Gredzens un devēja putas un valdi, krastā tik viļdei, rai, dai, dai, dā. Bēdas un prieki kā vītenis vijās, asra krīt biteri zaļ zeldītā. Dienā vēl krūtīs raud nakts melodijās, dienā, kad jāsied man, rai, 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 rā. Izdirst un pārtrūks un meldis ir staujās, brīdi kā rūto vēl saldākajā. Sirds manā neatnā, sirds manā straujā, pārtrūksī toreiz. Rai, dai, dai, dā, sirds manā nerātnā, sirds manā straujā, pārtrauksī toreiz, rai, rai, rai. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pirms kāda laika mūsu radio studijā viesojās mākslinieks, kura vārds mums saistās ar limuzīnu Jāņu nakts krāsā, teātri un manu draugu, nenopietnu cilvēku. Piedāvājam sarunu ar populāro latviešu kino režisoru, aktieri un sabiedrisko darbinieku Jāni Streiču. Sveiki, Jāni! Klaunu pa kino jau runāt noteikti viss dzīves vienā, bet pa dziesmām retāk. Šis rēdījums ir dziesma pa dzīvi un jau pirmā tevs atnestā dziesma tāda pazīstamas balses dziesma. Nu jā. Es speciāli to izvēlējos, jo kāds notikums saistās tāds zīmīgs, gan par filmu Mans draugs nenopietnas cilvēks, gan par to laikmetu, kad šī dziesma likās vienam biedram pretvalstīs kaitīga, ka to tieši šīs variants, ko dzirdē, kur dziedā bija divi, tad, kad Arvīds Lasmans beidz remontu, ienāk, kad viss ir beidzies, tagad viņš dziedē tur citu dziesmu par celtniecību, bet viss bija saskaņots, filma ir uzņemta, bet no atvaļinām ierodās viens atbildīgs biedis, man negribas viņu uzvārdu, viņam krietni bērni izauguši. Es nekad nesauku, bet liels baita bērni, lai zina. Klausās, kā tas var būt latviešu strēlnieks, tojas partijas kongres, un dzīve viņam neko nav devusi. Nu, tas man bija baigs triecens, tāpēc, ka tādī ainā, kur tas vecis mirst arī, kur atver zārku un paukštelu ierauga, kā es halturam aizmirst, skrietnu cilvēknam apciemojas, ieraugot beidzot viņu zārkā, viņš apstūps, un tad skanēja zīvīte, zīvīte, un pilnīgi viņš pagāja, kadreiz tagad viņš paiet garām, skanēja Evalda balsi, Raimonds, vai apraudājas balsi, viņš teica, Janka, te neko citu nevajag. Mana mamma šitās vietas dēļ 11 reizes to filmu skatīsies. Un bija baigais triecens. Nu, protams, tad uz ātro, uzreiz ko citu, pasmējosi. Lai iet pa celtniecību, mežā būdiņu tev celšu. Tā man bija tāda jaunības dziesma, saistās ar jauku kompāniju, ar dažiem mīļiem cilvēkiem, un tā arī tā palika. Bet mazliet tur izskan beigās, vai nav viena alga man, rai, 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 ko dzied paukštello, tanī brīdī, kad tur atnāk tā komisija. Nu, daudziem iespējas, ka tā tiešām tiek dziedāta visā filmā. Tāpēc arī izvēlējos, nu,
ar dziesmu par dzīvi. Ziniet, man tāds niķis, es visu mūžu dziedu, protu vai neprotu. Meita teica, viņa kauns ar mani pieliet. Jo es tevi tik dziedu, kad es aizraujos, uzreiz skatos cilvēku uz mani palestu nolūko. Es viņš pa studiju skraidīju, pirmais bija skraidīju dziedams pie sevis nemitīgi. Vai pareizi, nepareizi, nevienmēr protu noturēt tā vajag. Bet varbūt tāpēc man bērni kļuva labi dziedātāji. Gan Kristaps labi dziedā, kā visiem zināms, viņš taču piedalījās arī, nu, tā. Kopā zvaigzmi šīs līdzi filām, trešā vieta viņš palika. Un muzikālos klips, un pats arī, ka mūziķi spēlē ģitāru, un meita jau, pavisam nopietni. Tā meita ir Kaunas muzikālā teātra primadonna, galvenās lomas dziedni spēlē. Tad tā tava dziedāšana aizdienas. Nu jā, jo mēs pats no mazām dziedām mašīnā. Brauc mašīnā un nemitīgi dziedu, sevišķi jau dēlu. Un es jau tad tālam pamanīju šitos. A meitu bija jocīgāk. Meitai, jā, meitai es teicu, meitiņ, mīļo, ne visiem dots. Klausies, tu mamma, nevajag, nu nevajag nedzied. Jo viņa, kam bērns, domāja, ka dziesma galvenais ir zināt vārdus. Galviņa laba, un viņa skaļa, cik tik var neklausties melodiju, tikai vārdus. Un pirmā. Un vārdus zina, un vārdus pa postu zina visus tā tālāk. Un piepiš pēc kādu laiku es dzirdu, ka karaoke, un meita korīdziet. Kā tad varbūt, nu karaoke, viņa kaut kādas vietas ieņem, vai es nezinu, man taisni kauns. Un tad viņa vēl sadomā stāties, aktīros ar muzikālu noslieč šeit. Un Anita Garanšai, pedagogs, es nav pazīstu ārprāts, man tagad tāds kauns no Anis. Bet izrādās, es nevēl neesmu saprat savos bērnos. Anita teica, Vika ir galva. Jo tu liela prasma meistarība baizīja. Nu tā kā... Ja man dieviņš tā nedabas, bet bērni manā vietā dzied. Skaļi, nu, tas jau, kā saka, skatums, pašam netraucē, tik un tā pats dziedāt negribas. Dudināt kaut ko, jā. Klubē, tev ir baigā tāda cilvēka pazīšanas spēja, nu, atrast to īsto dziesmu, ielikt to īsto frāzi īstā vietā. No kurienes tur tas talants pamanīt cilvēkā būtisko? Vai tiešām? Nē, paldies par to komplimentu. Te tagad šīnī dienās tad diek... Bieži bez gala tie kaut kur pieminās un runās par to, kas veids. Galvenais jau par to veikumu. Nē, un tā es pie sevis pats priecājos, ka es esmu nu, pratis momentā ieraudzīt talantu, kas ir cilvēkā. Un momentā, nu, daudz jau zinu, man tiku stāstīs gan par Dumpildu, Mirz Martins un pāriem un citiem, bet, nu, ja tas skar dziesmu, šodien skanēs viņa balss, tad tas ir Skrastiņš Arturs. Es viņu nepazinu. Bija redzējis tikai teātrī, tik, jauns aktieris tiku ienāca, un viens puisis man tā cītīgs veicina. Tur es taisu izrādu Zāru Leanderu. Viņš man tur nebija vajadzīgs, bet bija tā centīgs puisis, nemitīgi ierauga man. Pieklēgs. Septiņas reizes dienā parādīšos, bija gadīsies ceļa, viņš man septiņas reizes sveicinās. Nu, es tā smējos, kas tas tāds ir savādnieks. Nu, un tagad ir izrāde, Meža gulbje. Es skatos izrādi, mūziklu to, un piepeši viena ārija. Es dzirdu ģeniāls aktieris dzied. Tas ir aktieris, kas tāds dzied, to dziesmu skriet pie pīziņš. Viņš bija teātra direktors. Kas tas ir? Nu, kas Krastiņš, kas te... Es biju... Tavs jaunais augsta. Draugs. Nu, viņš ir kāds draugs. Un, protams, ka vajadzētu nākošo filmu likt. Tad dziedas, protams, Krastiņš uzreiz. Un man prieks, ka es uzreiz ir tiešām caur dziedāšanu ārkārtīgi labi var just. Nu, man gadījās tagad arī ir tāda Jeļena Jakuļova, ja kāds skatās krievu filmu, seriāls, laikam Kamenska, ļoti, ļoti populāra kino aktrise, es viņu pazīstu, mēs esam kopā bijuši vairākos festivālos, kopā žūrijā bijām, un es vēl biju dalībnieks tam, kā viņa, ja nemelo, ka viņa pirmo reizi uzstājas uz skatuves, tas bija Napā. Bija tāda paša aktieru koncerts, tur bija mūsu Ivars Kalniņš, Agnes Zeltiņa no Likteņa Zirnām, un Jeļena tagad pirmo reizi, kad dzied, ak, Dievs, kas tas ir pa priekšnesumu. Tomēr, ka to dar aktieris un nejau pa velti, Raimunds Pauls arī tā mīl to, šo
dziedāšanas veidu, kur ne vēl kanto tik daudz, bet kur ir sirds, kur ir emocija. Intonācija. Intonācija, un pie reizes, ja runājam arī par manu meitu, mana meita jau nav vokālā izglītība. Bet neskatoties uz to, viņa līdz ar lieliem solistiem, kas ir beiguši nu, konservatoriju tur, kuriem muzikāla izglītība, viņa dzied aktieriski un ieturās līdzi, tā kā tagad jau esat redzējis, ja tur dzied Pavarotti kopā dziedāja ar Tom Jones, piemēram. Paga, nē, man laikam tā šodien būs. Jā, Pavarotti un John, jā, Tom varam Jones. Varam sameklēt uzies, varbūt? Nē, nē, man šeit viens... Tu uzliekam, varu paklāt uzliekam, labi, jā. Tā listam. Ir tas saistā. O, tā man ir, ja vajadz tu istoriju, kāpēc tieši paņemt Tom Jones. No. Tāpēc citu ir Laila, tā viena traka dziesma, es biju beigts, kad dzirdēju jaunībā, es biju tik aizgrābs. Ziniet, tas bija, es pateikšu, ka pirmo reizi, tas varēja būt 1886. Gads. Pirms cik gadiem tas bija? Pirms 50 gadiem? Akurā 30, ne? Neko jūs. 86. Gads jau ir 30 gadiem. Piedošanā 68. Nu, tad tas būs 68. Gads tas bija, jā, ļoti labi atceros, tas saistās ar vienu traģisku notikumu manā dzīvē, bet man tā dziesma tā iepatīkās. Un es, ziniet, vēl tad klipi netika uzņemt. Un par šo dziesmu es domāju ārprāts, ka vajadzētu uzņemt tādu mazu filmiņu. Īsi, zibinīgi ar to slepkavi, par to sievetu, to mīlestību, par to traģismu, to visu īsi man zibē tāda. Opera 3 minūtēs. Jā. Klipi vēl nebija modē. Bet prasījās. Vajadzēja man tāda lielāka drosme, kaut ko uzņemju, tā tālāk. Bet tad autortiesības pāries, viss būtu pirmais, kas radīja klipu. Man saistās ar šī dziesma, bet tad tur vēl viena cita istorija varbūt stāstīt arī. Vai noklausim es dziesmu? Noklausim, un tad to otru Un tad otru. Tagad iztēlojoties, kāds varbūt klipu šeit dziesma. Stāstīt, ka man ārkārtīgi patīk šī dziesma. Jā, klausim. Tā būs nākošais. Te dzied Castello che io posso dare a te. No more. Forgive me, dear.
Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pirms kāda laika mūsu radio studijā viesojās mākslinieks, kura vārds mums saistās ar limuzīnu Jāņu nakts krāsā, teātri un manu draugu, nenopietnu cilvēku. Piedāvājam sarunu ar populāro latviešu kino režisoru, aktieri un sabiedrisko darbinieku Jāni Streiču. Nu Jāni, visi gaida otro stāstu par dēlu. Otro stāstu. Tas ir tā, iztālība saistās ar citu personu. Manam, kā saka, labam paziņam un kolēģim kādreiz uzņēmējam lielam Jūlijam Krūmiņam, tuvies lielu jubilē, vai 60, vai cik tie gadi. Tas bija pietna laika. Es tad vadu Rīgas latviešu biedrību. Mums sastādījām to programmu, ceremonija bija jānotiek tur, svinībām, un palīdzēja sastādīt programmu, un tur bija te mūsu zvaigzes, gan Anna Krauze dziedāja, gan arī tur bija teātra Žurka, un Fred labvēlīgais tips un tālāk, un sastādām programmu, un Jūlijs saka, Toms Džons būs arī, nu, Toms Džons, nu, Toms Džons dzied Lailu, ko viņš te darīs, tas, ko viņš bērnības, ko viņš te darīs. Es te pie Jūlija Rīgā Toms Džons, nu, ka būs kaut kāds parodisks, Nu, karoka kaut kā, ne? Kaut kāds tāds radīsies. Zem fonogrammas dziedās Toms Džons. Nu, viss notiek, ka tas koncerts arī notiek, jo tu vēl... Jā, viņš tiešām Toms Džons būs arī. Beigās Jūlijs pasaka, atnāk uz studiju, man bija jāvatā svinīgā daļa, un tālā to humoru un blēņu pilno to vadīja labvēlīgais tips. Fredis Rūpo vadīja to tālāk. Nu, un tagad arī atnāk viens tāds sprogains vīrs, tāds stalts, mazliet iestirms, tāds pabrangs vīrs, man sāta priekšā. Toms Džons tas ir, nu... Toms Džons, es jau neesmu viņu redzējis, kas tas ir. Kaut kāds tās parodists varbūt ir kaut kāds no... Varbūt no pat līdzīgs. Es pat neesmu redzējis, kāds viņš ir saprodis. Nu, Toms Džons viss tā ir arī savā laika, viņš arī savā laika nodzird un dziedi Lailu, bet Maita dzied tik precīzi. Nu, ka pats īstais Toms Džons būtu, saprot? Nu, satriecoši, nu tā atdarina šito Toms Džons. Kas to būtu? Mēs tur pāris vārds. Pat man izrādes, viņš nav no Odesas, viņš no kaut kur no ārzemēm, nav Odesas. tagad tu viņš staigā, viņš pāris vārds apmainām tā tālāk. Un beidzot es tā aizdevu uz veikalu, kaut kādu, skatos ārprāts, diskos. Šis te īstais, tas bija īstais Toms Džons. Tu bez kādas respekta. Nu, ka bez respekta, bez nekā. Būtu apkam bez autografa palūdz, nevēl tā tālāk. Bet nu, Jūlijs Krūmiņš nemaz nav tik liels mūdētājs. Nē, nav mūdētājs, precīzi viss, viņam var ticēt, klausies. Ja būs Toms Džons, tad būs Toms Džons. Viss, viņš atbild saviem vārdiem. Jā, nu tad jā, tad otrs jau pa dziesmam runāja, nu tā, ka tu galu galā tomēr cilvēka, ko tu ļoti cieni, un kurš ir dziedājis kādreiz, ne tikai dziedājis, bet daudz, varētu teikt, ir darījis mūsu atmodas labā, kas tāda latviskuma spējas pārnest pāri šai okupācijas aizē. Viens, bet ar savu ansambli, tie Čikāgas piecīši. Jā, kurš tad tos nezinu? Kas tad tos nezinu, mīļa latvieši. Jo viņu veikums, tas jau pārsniedz mūzikas, tā pārsniedz dziesmas, tas ir politiskas. Tas ir revolucionārs veikums. Tas ir revolucionārs veikums, ko darīja. Atcerieties jau jaunie, kas klausās, nezina. Nu, mēs taču tās dziesmas klausies no plaušām, vai ne? Viens otram lentēs, kopēju. Lentēs, bet tāpēc tās plaušas, ziniet, tie diski uz kur... Nu, tie vinila pirmie, tie, nu, uz rengeniem. Uz rengeniem, kur krūš, kur kaudu lūzu bija. Lostam kājām. Uz stāvu Čikāgas piecīši uz tādām platēm tika drukāti, štancēt, un tad mēs klausīmies. Tā bija gandrīz vai pagrītas darbs, un tad... Un es atceru Nu, viņa aizgaba to, ar to, ka ir Latvija, ir kaut kas laba, ir kaut kur brīva, kaut viņa tur, bet tā ir mūsu Latvija. Viss bez gandbīlēm. Un vēl sagadās filmēja cilvēka bērnu, un viņi ir Rēzeknē, un man ielūgums jābros, bet netiek, man jāfilmē, netiek. Ražošana. Vedu cilvēka bērnu, jau uz Ameriku cilvēka bērns gatavs, Čikāgā mani gaida. Čikāgā gaida filma jau ir priekšā disko, tā veidā lidmašīna nokavē, viss filma noskatās bez manis, un es Čikāgas piecīšiem netiekos.
atkal. Nu, tā kā liktenis. Kā liktenis, jā. Nu, bet galu galā tu daudz visādas peripeitijas, galu galā piepeši jau te nesen. Pirms gada tiekamies ar Albertu, un it kā mēs būtu seni draugi un radi. Visi brīnās, kur momentā tāda draudzība sirsnība, visu, es tieši kā saku, likteņu dzīves likteņu aplaimos, ka ir tāds draugs, un tāpēc šodien ieslēdz, un vēl tāpēc, ka Alberts pat labani ļoti, nu kā saka, tāds, kas gaida palīdzību noteikti no malas. Viņam bija ilsulta, smaga slimība, viņš tik īsi vien paziņo. Viņu sazinos vai sūta savas ziņas ar mūsu kopējā drauga Leo Trinkons, ir tāds ar man draugs Čikāgā, kas tur latvieši, šiem vadīja latviešu biblioteku, un arī pie viņiem es dzīvojis pāris reizes, kad bija Amerikā pie Trinkoniem, un tie rados izrādās ar Albertu Legzdiņu, tā ka, nu, un šī dziesma saucās Kurzemnieki, un vēl Kurzemnieki tāpēc, ka viņš ir Kurzemnieks, un arī vēl te nesen tikos, nu, man arī latgaliets, tā, visu uzskatos latgaliets, bet redzam, ar Kurzem man ir ļoti daudz, kas saistīts, un tieši bērnības, pirmie soļi, pirmie vārdi, es staigāt sāk Kurzemē, runāt sāk Kurzemē, nu, karš man atgriez uz Latgali, un tā cita istorija to stāstīt, bet Kurzemē radu pa pilnam, un tā, nu, tad tu esi jā. No Latvijas, nevis no Kurzemes no vai Latvijas. Man, ir tā, man tā, tas ir skaistākais manā biogrāfija, kas atdzīvošie viss novad, pēc tam tālāk dzīve atkal nāca Vidzeme. Ļoti Vidzeme ar Paulu Putniņu, ar sirsnīgāko labāko draugu, kas bija Piebalga. Tālāk ceisis savas auditorijas, limuzīnas filmēs tur tie, kur vēl vairāk. Katram Latvijas novadam ar savu filmu. Četras katram novada veltīts. Nu, lai tagad skan Kurzemnieki, lai Alberts Legzdiņš, un vēl iet visa Latvija viņam, kas ir veselība. Lai Alberts turās. Alberta balsī. Ir 1897. Gads, un no Kurzemes pagastiem un muižām jaunie Kurzemnieki brauc uz Ameriku. Laimi meklē. Skaista mana Kurzeme, bet šauras kalpam mājas, iesim zēni pasaulē, kur mums labāk klājas. Paliec sveika zanīte, neraud gauži līne, tā kā zvaigznes daldari, atmirds Viskonsīna. Beidzo dižo daldari, elnīs muižas kalpi, tur, kur valtos vīrus vēl, indiāņi skalpe. Viskonsīnā ekles laukas pārspēj katru stāstu, bet kur lai tādus vīrus ņem, kas šīs ekles gāstu. Tādi vīri atradās, tie bija Kurzemnieki, likās mūžam neveiksies, tirgotāju prieki. Sāņi cied un sirvi dej, kāžās sirvie koki, daldari kā okles deg, Kurzemnieku rokas. Sestdienās pēc labas pirts vīris teica uz krogu, ai kā miestiņš garšo, nu, kā kalāķie bogas. Krogus tā kā bungas dun, kad ciet Kurzemnieki, visu alu nopirkt var, nevar nopirkt prieku. Visu alu nopirkt var, nevar nopirkt prieku. Nes kas notiek Kurzemē, nes ko dara līne, vīri savu jaunību atstāj Viskonsīnā. Būt viņi nāk mums līdz, zaudam mēs lai smējam, ar šo dziesmu piedzimām, ar viņu kapā ejam. Būt viņi darbā skan, kad kopā dzēram, kādreiz pārbrau Kurzemē, mēs visi tomēr ceram. Būt viņi darbā skan, skat, kad kopā dzēram, kādreiz pārbrau Kurzemē, mēs visi tomēr ceram. Būt viņi darbā skan. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādu SVH ar dziesmu
par dzīvi. Pirms kāda laika mūsu radio studijā viesojās mākslinieks, kura vārds mums saistās ar limuzīnu Jāņu nakts krāsā, teātri un manu draugu, nenopietnu cilvēku. Piedāvājam sarunu ar populāro latviešu kino režisoru, aktieri un sabiedrisko darbinieku Jāni Streiču. Nu, es domāju, ka Albertam šie dziesa noteikti nāks pa labi, vai ne, Jā? Nu, es darīšu uz zināmu iespējas, lai kāds palīdz arī noklausīties viņam to un vēlreiz viņš, lai tiek sirsnīgi sveicinās no Latvijas, un Latvija gaida viņu, gaida, un tic, ka viņš būs vesels. Nu, redz tagad Kurzemē, un šodien es lasu, ka tajā avīzē man tā kā Latgalietis, kaut kā tiek tā dikti, tas piedāvēts, ka mums dzīvo Rīgā. Nu, un tagad, kā es saku, lai broļu Latgalīšu naņem ļaunākā, ka Streičs Joņš jau aizmirst jūs mani atgriezis pie savas dzimtenes, pie bērnības noteikti, pie dziesmām, kas tāds skanēja. To bija ļoti daudz, bet nu viena, kā ļoti liktenīgā dziesma, arī varbūt dziesma, kas tā no bērnu dienām līdz šai iziet cauri, kas saistīts ne tikai ar skāņu vien, bet ar grāmatu, ar rakstnieku vien un arī filmu cilvēka bērns manējo. Un proti, tā Jāņa Klīzeja dziesma Brūnacītē. Un to dzied visa Latvija, dzied dažādos variantos. Un Jānis Klīzejs pastāsti interesantu gadījumu iz dzīves. Dziesmiņa radās Latvijā, iegāja tautā, pirms kara no vienas radio pārraides, kur bija dramatizēts viņa stāsts Zelta krustiņš. Un tur tas armaņu spēlētājs Benedikts dziedē šo dziesmu. Mūziku esot sacerējis Jānis Ivanovs, tā var ticēt. Dziedāja Tālis Matīs. Tas bija 30. gados, ne? Tas bija 30. gados. Dziesmam acu mirklī, ļoti populāru mīļu visā tautā. Nu un tā, bet nāca karš un Jānis devās svešumā, devās bēgļu gaitās, kavējās Vācija labu laiku ar sievu, tur bija gāja dažādi un tā kādu nakti nakšņojot vienā šķūnī uz siena panta, viņš tā pa miegam sapnī dzird savu dziesmu, vālodzīti dzird. Viņš pamostās, brūnacīti, pamostās. Patiešām dzied. Nav sapni. Viņš pie jumta, tur man sloziņš skatās ap uguns, kuru sēd latviešu karavīri un dzied brūnacīti. Tas bija skaisti, ne? Skaisti, viņš bija aizkustāt līdz asarām. Šo dziesmu dziedē dažādos variantos. Andris Vejāns mīlēja ļoti. Tas bija kulminācija vakarā, kad vakars tuvies beigās. Tad Andris dziedē, Vejāns dziedē kā solo, viņš to burvīgi prata darīt, nekad agrāk nedziedē, kad, lai cik arī nelūktu, tikai tad, kad jau vakars man mūsu kopā viņš sveišu. Viņš jūta rēšanu vakaram, ja? Jūta, jā, lai ka viņš būs nagla ar savu dziesmu. Viņš pareizi dziedē, bet dažādi varianti citi, izrādās tagad pat cita melodijas atcerēt. Vēl atkal Rēzekne vēl tur citus, Roģis dzied vēl citu. Ja pat tavs dziesmu kļuvos gandrīz, ne? Jā. Nu, bet tā īstā melodija vistuvāk arī tomēr dzied Dainis Skutelis, kas arī no, mēs no viena pagasta varētu teikt esam. Man liels prieks par šādu dabas dot talentu. Ja runājam tikko par talentiem, par dziedātiem, un man visai aizkustinošākais tas, kā cilvēks, citi raugies uz skatu un grib būt aktieri, šim dievs devis tādu talentu, viņš negrib. Viņš grib mājas, viņš grib apstrādāt zemi, viņš rūdikās ar to. Bet viņa balss, tas ir kaut kas, nu tiešām pasakājums. Dziesma tā izjusti šeit būs, un bet no nu, tad ieklausīties. Tautīši visā Latvijā, jā. Un pārējā arī, visi esam tautīši, jā. Toli prūjom būs tev manis žāl, nabūšu tev vairs par draugu klusus vokarus.
Ilgi mani brūna ceite, naredziesi vairs. Ilgi mani brūna ceite, naredziesi vairs. Snīgs būs apsnīdzis tūcīmu, vatra bangosīs. Aizbrīdēšu es pa snīgu, svatku vokorā. Ilgi mani brīvna ceita, naredziesi vairs. Pādēju tev dzīsmu dzīdu, ilgi dzīdu tu. Paēmu leic tovu zīdu, mūžam dovotu. Ilgi mani brūna ceita, naredziesi vairs. Ilgi mani brūna ceita, naredziesi vairs. Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pirms kāda laika mūsu radio studijā viesojās mākslinieks, kura vārds mums saistās ar limuzīnu Jāņu nakts krāsā, teātri un manu draugu, nenopietnu cilvēku. Piedāvājam sarunu ar populāro latviešu kino režisoru, aktieri un sabiedrisko darbinieku Jāni Streiču. Nu jā, nu šis gabals bija tāds, zini, liekas, ka arī 20. Gados cilvēku varētu apraudāties šī tā klausoties, ne tikai 21. Gadsimta. Aizgrāb līdz sirds dziļumiem. Tiešām tāpēc, ka mēs pārunājam klausoties, ka tas ir
augstas klases retro. Nevis vecmodīgi, bet tieši retro tas ir. Es vēlētu, retro noķers to, net noķers to garš. Bet skaisti, jā. Nu, viņš atvēt no visu dvēsas. Un man atgādina, klausos un atgādina bērnību tiešām to visu. Un es varu iedomāties kādreiz, ka tomēr pazīšu šo rakstnieku, ka mēs kļūsim draugi, ka viņa filmu uzņemš. Vairākais. Un ka viņš mira, ka man vajadzēja saņemt, tieši man vajadzēja saņemt urna viņa pelnē, viņa sievas. Tieši tas man tika uzticēts, ka būs tāda tuvība un tāda dzīve. To arī tāda dziesma dārga. Nu, un tad jau tagad runāt par tādiem izpildītājiem, kas tā tuvisos krastu pieminēja vienreiz par to savu talentu. Septiņreiz dienās veicināšanas. Septiņreiz dienā. Otrs mans talents arī tas pat Paukštello Jānis, kurš gan ar to pašu dzīvīte, nu, ziedāšanu, varbūt ar citām, viņš iegāja, nu kā, tāds ziedošais aktieris, un abi divi ziedoši aktieri, un tagad viņi mani aktieri kopā. Abi divi manas atklājums, pie tam, jā, kā tiek minēts, tā priekš kino, gan viens, gan otrs. Katrs savā desmitgadē. Katrs savā desmitgadē, un klāt viņam čīči vēl. Ko es vēl neesmu filmējis neko. Bet varētu, ja būtu jaunāks, vai vēl būtu gadu priekšā. Nu tā visiem zināmā dziesma, raudēja māte, raudēja meita. Pat dziesma un tāda istorija, redziet, filmām ir tā. Vai nu iepriekš uzraksta dziesmu, kadreiz ir vajadzīga fonogramma, tāds pilds paraugs, tam ir vēla kalpi, kaut vai ko visi zina, kad jādziedzem fonogrammas. Ir, kad dziesma pēc tam parādās, tā kā mans draugs nenopietnis cilvēks, kur bija šī viss nāk un aiziet tālumā. Viņa jau skan fona, viņa skan par radio. Tie dažādi veidi. Bet nu, šeit ir unikāls gadījums ar to. Man laimējās dzirdēt šo dziesmu, kad nekur nebija atskanējis. Paredzēts bija, ka komponēs tiešām Raimunds Pauls, viņi zinām. Skrēja pie viņu un teica, dievadēļ, tur ir nedot nekur, neļau nevienam izskanēt, lai izskan kopā filmu. Protams, nenociedās Raimonds un sāka agrāk, vai viņam bez viņa ziņas kaut kur sāka, bet nu, tas jau ieinteresē pa filmu tomēr. Bet tā jau kļuva, laikam, ir gada labākā dziesma, viss. Un arī ārstnieciskā dziesma, kā no filmas sanāca. Ārstnieciskā, jā. Nu, pēc filmas sanāca, viņš tā kā dziedāja un ārstēja ar veselību dabūt tādā ziņā. Tur vēl cita, tur ir viena cita dziesma, cita istorija. Tā istorija ir tikai to, cik muzikāls mums ir bijis dzejnieks Ojārs Vācietis. Un tāds pat arī Plūdons bija, klausoties Plūdoņa dzeju. Sevi jau atreitinies daudz, ko viss ritmā tev skan, liekas, tā mūzika, ko nevis poēma, ko nu, tādas dzīvoļi vairāki ir arī Ojaram Vācietim. Es neatceros, vien tās, kas saucās tango dzīvoļis, tu lasi viņu, tu vari dansot, lasot vārdus, tev ir skan mūzika ritms. Pati pa sevi. Tas ir tango ritms, kā es teicu vārds. Un tad tā ir cita dziesma, tā neskanēs, bet ja tā pa dziesmam runājam, tāds ārkārtīgi interesants interesants gadījums ar to dziesmu, ko Ivars Kalniņš, nu, tā ārstnieciskā dziesma, no nes mani vēl, nes mani mūžam, šī arī Ojara vāciešu vārdi, un tas dzīvots saucās Besame mučo. Kas latviski ir nes mani vēl? Nē, nu, nesamēc, Besame mučo, tas visā pasaulē pazīstamēt, tas tango, un es Raimondam to nesaku, apzināti. Uzrakst, nes mani vēl iedot tekstu, viņš raksta. Nu redzi, kas Ojāram, es saku, šeit tiekās divi ģēniji, Vāciets un Ojārs, un kāda būs to viņu sadarbība. Nu nevar pārvarēt, lai kā būtu, un tomēr tā ir cita. Tas nav Besame mučo. Tā, ka viņš to... Bet tas rindiņas un ritms sakrītē. Sakrīt, jā, bet man liekas, ka Raimundam tā bija... Nu, liels mokas, laikam, tā neesmu prasījis, bet viņš jau liela pieredze. Visi zina, ka Vēla Kalpos bija cits komponists, un ka bija tie trīs vīri cēlās kaujē, jau bija uzfilmēts, jau bija ierakstīts, jau bija, un viņam vajadzēja, tur kaut kas, nu, līgums netika pildīts, un tad Raimunds jau uzfilmētams. To pašu ritmu rakstiet citu melodiju. Redz, kāds interesants. Nē, tas ir tā meistarība. Tas ir
Nu, jā, ja tā Raimunda runā par dziesmā, nu, es tā saku, man ir viens vienīgais dzīvulis, un tas pats sats uztap. Pat, nu, tas pats pārvērst dziesmu Raimunda Paulā. Raimunda Paula, tas ir viss svētā māte Marija. Viņš man saucās ar mīlu vien to, ko vairāk dzied šī baznīca. Un baznīca jau tagad dzied. Bet arī tā, nevar atcerēt to dzēju neko. Es Raimundam Paulam likteni zinās piedevu vairākus tekstus. Labus tekstus, labus latgaliešu dzēnieks Andžāne, Mārtuži un Broņislava, un vēl citi. Nē, pasarežģīt, Jāni, vajag vienkāršiem tekstiem. Uzrakst pats, ko es, nu uzrakst, kas tur ir, viņš pasaka. Es mītu tevi latgalē, es teilu tevi to, uzrakst man to ritmu, uzzīmē tā schēma, man tā saglabā to schēmu, šeit tev ir, tā tālāk uzrakst. Es pa nakti uzrakstīju. Izrādījās, brīnumu, kamēr. Jā, pa brīnumu izrakstīju. Un kā Raimunds smējās, ka viņš tur saņems to aktieru honorāru tur pēc filmas teātris, ka viņš tur spēlē epizodē. Man kaut kādi honorāri nāk tagad par to tekstu. Lai, nu, man pa dziesmu vārdiem. Pa dziesmu vārdiem nāk. Tad tos poetiskais konsultants bija Raimunds Paul. Man drusiņi vairāk nekā viņam tie 3-7 rubļi toreiz par to vienreizi, jo to dziesmu dzied ļoti daudz. Nu, ja mēs beidzam, bet atgriezīsimies pie ārkārtiem mūsu kopiem draugiem, pie maniem diviem mīļiem, bezgala mīļiem aktieriem, izciliem aktieriem, pie Jāņa Vokštello, pie Skrasteņa un pie dziesmas, pie Jauks mīļas dziesmas, kas bija gada dziesma, ko visa Latvija zina. Lai skan, jā. Par to, ka viļi liedagā, tā kā atmiņa skrīt. Par to, ka vēju modinās, saule vientuļā rīt. Par to, ka nepārnāks, tas, kurš aizgāji. Par to, ka bezgalīgas ir tikai debesi. Raudājām mātē, raudājām meitām, raudājām mēnes debesi. Raudājām mātē, raudājām meitām, dzīve ir gāja. Raudājām mātēm, raudājām meitām, raudājām mēnes debesīs. Par to, ka ziedi ābelē tā kā jukuši zied, par to, nemāk atpakaļ iet. Nu! Par to, ka nepārnāks tas, kurš aizgājīs. Par to, ka bezgalīgas ir tikai debesis. Raudājām mātēm, raudājām meitām, dzīve ir kara,
tikai debesīs. Raudātājā māte, raudātājā meitā, raudātājā mēnes debesīs. Raudātājā māte, raudātājā meitā, dzīve ir gara, mūs šķīdīs. Raudātājā māte, raudātājā meitā, raudātājā mēnes debesīs. Arēna Rīga piedāvā. Piekdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pirms kāda laika mūsu radio studijā viesojās mākslinieks, kura vārds mums saistās ar limuzīnu Jāņu nakts krāsā, teātri un manu draugu, nenopietnu cilvēku. Piedāvājam sarunu ar populāro latviešu kino režisoru, aktieri un sabiedrisko darbinieku Jāni Streiču. Jā, pie šīs dziesmas sajūta tāda, ka, nu, pasargāmā vieta, es neziešu pēc cālus. Nu, tā kā zaļumballē mēs būtu tagad, ne? Man kaut ko vairāk, ne tikai zaļumballē, daudz emociju, gan no filmu, gan arī, un arī draudzību un sadarbību ar Raimundu Paulu visu šo ilgu gadu garumu. Gadu garumā visu mūžu jāsaka no studenti gadiem. Un līdzās gājuši visu laiku, tagad tas jubilēja trakums vienam un otram ir, un tad man gribas ar tā nācija pastāstīt tādu gadījumu, to pašu sākumu. Tad, kad bija man pirmā filma, bet tāda īstā pirmā, agrāk arī bija sadarbības Raimundu Paulu, un, protams, mans draugs nenovietnais cilvēks, tad... Mēs ilgi meklējam to melodiju, kā vienmēr melodijas ilgi meklējam, ar kopā strādājam. Tas ir darbs tā, tu apstāsti, ko vajag, tu kā sajūti, un tad viņi mēģina darīt. Un Raimunda burvīgums ir tādī apstāklī, ka viņš gandarīs tikai tad, kad redz, ka tev patīk. Ir cita komponista, viņš sacer, un jā, pašam patīk, un viņš jūtas aizvainos, un iegūst naidiek. Nē, Raimunds, kamēr? Nepanāks to, kad es apmierinās, viņš skatās un jūt, un tad. Vēl tādī laikā bija viņam tādas, kā savs, skaisti, mīļa gudra kucīte, kura tādī gadījumā, kad mūzika bija laba, sāka gaudot līdzi. Un tas tā bija iestēj, tas bija etalons. Tas bija eksperts viņam. Suns jau nemelo. Suns jau nemelo. Nu jā, bet tad viņš sākās tā viņa popularitāte, sākās viņa iziešana pasaulē, jo daudz koncertu parādījās. Jau pirmie troši vai diski sauc, tas platis lielās. Mm-hmm. Bet kritika, kā traka metās virsū un pārmeta viņam lētu gaumu, iztapšanu publikai. Šlāgeru, nezinu, ko. Šlāgeru, tad, kā tas ir zemes līmenis, tā tālāk. Un es aizvos pie viņu uz Siguldu, bija kaut kāds koncerts Raimundam, bet tur ir laiks, lai mēs atkal pasēdēt pie klavieriem, pameklēt tēmu kādu filmai, un viņš tāds sirds dziļumiem pat to kaut ko izlasīs, aizvainos. Un viņš man saka, Jāni, tu zinies gadā, vismaz 170 reizes uzstājos publikas priekšā. Un mēs braucam uz tādām vietām, kur kaut ko līdzīgi cilvēki nav redzējuši, nav dzirdējuši. Un tev vajag redzēt tos vīrus, tās sievas, tos lauciniekus, tos traktorijas, slaucējas, tos lauks skolotājas, vecmais večs, kas sanāk. Viņi mums saka, Dievus saka, tev vajag redzēt viņu sejas, tev vajag to sajūstumu, to svētumu, kas valdē. Tiem jāsēd, jānāk. Tur mums blakus jāsties tiem cilvēkiem, tad viņi sāks domāt citādāk. Tas man ārkārtīgi aizkustināja tā, ka bieži šie viņa vārda kādreiz tā, nē, tas īstais, kāpēc tu strādā, un tā viņš to visu mūžu darīs. Nu, un vēl ir Raimunda, nu šī sadarbība vienmēr jauklīga, bet arī tā personīgi. Ir viens interesants gadījums, ko viņš pats bija piemirst, un noteikti savā jubilējas vakarā to pieminēs man meita dziedās, viņa jau dziedāja Lietuvā. Un proti, man tā personīgā dzīve bija tāds liels pavērsiens, un tā Vikas mamma, ka tagad Vikas mamma ir radās šeit kā jauna meitenīte, mums vēl nebija tāda oficiāla laulība noslēgta, un toreiz bija tikumības lieli sargi, un daudz komiski gadījumi kā no svarīgām tādām
publiskām vietām man pasargāli, es tur nerados partiju valdība, filmas, es taisu, jā, tas vajadzīgs, bet kaut kur mani popularizēt nevajadzēja. Un tad, ko izdara Raimonds Pauls, un tad viņš sarīko tādu koncertu televīzē, ielūz Raimonds Pauls. Viņš ielūz savus draugus kopā ar sievām. Un tur ir Jānis Peters ar savus, jā, tur ir Pilovska Satīni, tur ir Petersons ar Anoru, tur ir Gunārs Kirki ar Bečellu, tur ir, viens aizmirst, vai Dišlers, tur vēl bija. Vispapārē. Katrai sievai dziesma. Tagad mēs sēdām televizu redz, un nācija teik parādīt man jaunā sieva, Vikas mamma teik parādīt, un viņa teik veltīta dziesma. Viņa tika legalizēta. Viņa legalizēta, Raimonda Paula vairs neko nevar. Kurš nevar pretī runāt? Un to tagad mēs to dziesmu tu neklausīsimies. Jo tā dziesma ir, es mīlu tevi tā kā priede aug. Skaista dziesma. To dziedājas Krastiņš. Vika to dziedāja lielā koncertā tagad. Pastāstošā istorija, kas visu aizkustinē par Raimondu Paulu. Nu, cerams, ka tā manā jubilējas arī koncertā Gorā noteikti tiks dziedāta šī noteikti, ka Vika dziedās pati. Bet šoreiz ne to dziesmu dziedāsim, bet man ir viena, vai man tāds divas Raimonda. Tā ir dziesma Cielava. Es mistika, kāds saistās ar to dziesmu, ka es dzirdu, var kaut kāda neuzņemta filma, jo tur ir filma iekšā, ir sevišķai. Pat ne video klips, filma. Pat ne vide. Kaut kāds pieteikums emocionāls, ļoti lirisks, labs, ārprāts. Man pilnīgi, nu es jūtu, bet kas, kur tā virmo kaut kā tā astrāla, nezinu kāpēc. Tikai tāpēc kaut kāds mistikas pēc šo dziesmu. Nu jāklausies. Jā. Nu klausamies. Mhm. Savu meiteni es saucu par Cielavu, jo viņai bija spārni. Vismaz man tā likās. Bet tad rīt viņam nāks. Es naivi savam slieksnim meloju. Rīt viņam nāks. Bet atbild smieksnis augs. Beiš viņu sauks, beiš viņas gaišu vārdu nesīs. Un jumtos putni teiks, cik viegli spārni taiks. Spējošai, spējošai, Cielavai. Saugdams mājās Cielavu, vēl kamēr vakar saule spīd, bet vēji atbild akmenī, slēp savas acis akmenī. Kāds dīvains laiks, es naktī saku savai pilsētai. Virs zemes miers, bet mana roka sals. Un vēji nes, man acīs vakar dienas pelnu. Kāds dīvains mierīgs laiks uz mūžiem pieder tai. Spējošai, spējošai, Cielavai. Saugdams mājās Cielavu, vēl kamēr vakar saule spīd, bet vēji atbild akmenī, slēp savas acis akmenī. Da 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 da
Arēna Rīga piedāvā. Piektdien 18. Sestdien 11. Otrdien 6. Rādio SVH ar dziesmu par dzīvi. Pirms kāda laika mūsu radio studijā viesojās mākslinieks, kura vārds mums saistās ar limuzīnu Jāņu nakts krāsā, teātri un manu draugu, nenopietnu cilvēku. Piedāvājam sarunu ar populāro latviešu kino režisoru, aktieri un sabiedrisko darbinieku Jāni Streiču. Nu jā, šī stunda bija ļoti blīva mūzikas lekcija. Jā, es tā pats brīnos un tojams beigā. Es jau sāku saviem bērniem runāt par tevi. Katrs no vecākiem jau tie mūsu turpinājums un dāls sevi. Viņa saulē manējas, diemžēl. Un gāja visādi man dēli. Viņa izglāba mūzika. Daudz aizgāja neceļos no tiem puikam. Viņš izrāk būtībā bez tēva. Tomēr, jāsaka, bez tam mēs jau sagājam kopā un bijām kopā. Nešķirām viņi sevišķi jau kopā vēl strādot pie filmas, bet viņi izglāba mūziku, viņš aizrāvās. Viņam talants atklājas nejauši. Viņš mācījās arotskolā un nekad neinteresējās par kora dziedāšanu. Atklājas, ka tur liels gods tiem, kas korī zīt, jo kors brauc tur un atklājas tie milzīgs diapazons un balsts tā tālāk. Un tas sākās šā izglāba. Un vēl kas notika, un piepeši atklājas, ka viņam līdzība Presli, un viņš tā saindē to, un viņš iemācījās Prestlī tā atdarināt. Viens sprodi, kā tas Toms Džons? Nē, nu, izskatās, ka īsti nekad, Toms Džons ir Prestlīs. Aprīzūr, pie tam fotogrāfijas ir tā tālāk, viņš prīzes saņem liels par to tādos konkursos. Nes? Bet tad notika lūzums, viss, viņam tas nepatika, kā atdarināt kaut ko. Viņš staiga īstiem matiem, lai tas nebūtu, bet to, ka vajadzēja, kā profesors Proģi, no konservatīvas klausies, teica, tas ir viens pret vienu viņš prata dziedāt, un tāpēc līdz ar to man te Preslīsā tagad iepatikās, un tad, kad jo dēla vairs nav, tad es, kā mēs dziedājām kādreiz mašīnā kopā, kad bija maziņš, un es uzlieku bieži Preslīs mani ceļā, un mani skan it kā dziedāt mans dēls, jo viņš prata atdarināt viņu tā kā, vienalga vai Preslīs vai dēls, ir arī viņa dziesmas, tā ka es klausoties ar šoreiz, it kā man bērnībā tālajā, viņa bērnībā, vai blakus braukt mums dēls Kristaps. Tad tev ir ko parunāt pa ceļam tajā brīdī. Jā. Paldies, Jāni, kā atnāt, klausamies Preslī. Jā, klausamies Preslī, jā. The old hometown looks the same as I step down from the train, and there to meet me is my mama and my papa. Down the road I look and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green grass of home. Yes, and they'll all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. Oh, it's good to touch the green grass of home. The old house is still standing, though the paint is cracked and dry. And there's that old oak tree that I used to play on. And late I'd walk with my sweet Mary, hair of gold like cherries. It's good to touch
the green, green grass of home. Yes, and they'll all come to see me, arms reaching, smiling sweetly. Oh, it's good to touch the green, green grass of home. Then I awake and look around me at four gray walls that surround me, and I realize I was only dreaming. There's a guard and there's a sad old padre. Arm in arm we'll walk at daybreak again. I'll touch the green, green grass of home. Yes, and they'll all come to see me in the shade of that old oak tree as they lay me beneath the green, green grass of home.